Aș da tot de fel. Tam nesam, nu! Karstuma ziņā šī vasara ir vēlīga. Reizēm pie mums ir karstāks nekā dažviet kādā no Dienvidu Eiropas valstīm. Un tas nozīmē, ka ūdeņu vilinājums ir ļoti liels. Diemžēl šogad līdz šim ūdeņu vilinājumam te jau ir katru dienu līdz mums atnāk nepārāk priecīgas ziņas. Uz ūdens bojā gājušo skaits ir šķietam lielāks nekā citos gados. To apliecina arī glābšanas dienestā, un gada beigās apkopotā statistika varētu būt visai skumīga un neiepriecinoša. Šogad ir 7 gadījumi, kur ir tātad bērni no 9 līdz 17 gadu vecumam, tātad arī pusauģi, izvilkt no ūdens tilpnēm. Ja runājam par mazajiem bērniņiem, te katrā ziņā ir jāatcerās tas, kad ja mēs atpūšamies ar savu mazulīti pāris gadus veco pie ūdens tilpnes, tad vienkārši neizlaist no acīm. Un pašai atpūšoties pie jūras, tāds dīvaini tāda situācija liekas, kad māte apmēram 4 gadus vecam bērnam saka, tu tikai tālu neaizdeji. Pludmalē, kur ir tik daudz cilvēku, kur cilvēks ieejot ūdenī, vairs nevar atrast savu vietiņu, kur nu tā sega ir nolikta. Ja, un pagriežoties pret ūdeņu, tu sāc skatīties apmēram kaut kādus pārģērbšanās būdiņu, kaut kādus ja, kokus pretī, lai tu pēc tam varētu atgriezties. Un ja pasaka tādam pāris gadus vecam bērnam, tu tālu neaizēji, nenoklīsti, protams, kad bērns tādas vietas nesazīmēs un paļauties tikai uz to, kad apkārt ir ļoti daudz cilvēku un gan jau kāds pamanīs, ka ir notikusi nelaime. Protams, ka arī uz to nekādā gadījumā, jo bērnam iekrītot ūdenī, ja mazs bērns nokrīt ar sēņu ūdenī, viņš nemāk vairs kā lielais pat piecelties, pat tur, kur viņam tas varbūt nav dziļi. Viņš var arī tādā burtiski ūdens peļķē arī noslīgt un apkārtie to var arī nepamanīt. Ja paldamies kopā ar bērniem, tad pieaugušais atrodas starp dziļumu un bērnu, ja? Nevis stāv no krasta un komandē. Jaunajiem vīriešiem un arī pusauģiem, diemžēl, nereti nelaimes ir saistīts arī ar alkoholu lietošanu, kad šī pārgalvība vēl vairāk pastiprinās. Alkohols un apriebinošas vielas spēj sāsināt un radīt krīzes situācijas pat ārēji šķietami mierīgās norisēs, un tad līdz nelaimē vairs nav tālu. Šis būs viens no akcentiem, kas šogad parādīsies jau ilgadīgajā videofilma projektā Lai dzīvo bērni. Šo projektu jau 12. Gadu realizē SIA Ziņas TV, sadarbojoties ar Latvijas lielākajiem uzņēmumiem Latvenergo, Latvijas dzelzceļš, Ceļu satiksmes drošības direkcija, Latvijas gāze un citiem. Projekts tika aizsāks 2002. Gadā, un tā mērķis ir samazināt bērnu traumatismu un mirstību Latvijā. Diemžēl šajā ziņā Latvija vēl aizvien ir līders attīstīto Eiropas valstu vidū. Saskaņā ar Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas un neatliekamās medicīniskās palīdzības nodaļas rādītājiem, bērnu traumatismam Latvijā, diemžēl, ir progresējoša tendence. Neatliekamās medicīniskās palīdzības nodaļas mediķi atgādina, ka traumas, kuras gūst bērni, pārsvarā ir novēršamas, taču potenciāli bīstamas situācijas ir jāpamana un par tām jārunā saulaicīgi. Tad kā lai es dzīvoju interesanti, ja nevar ūdeni likt uz galvas, iet skaļu mūziku klausoties austiņos, iet pie ielu, braukt ar itin bez ķīvērs. Tas nav interesanti. Maniem vieniem draugiem viņš arī uzlika austiņas. Viņam ir 17 gadi, 18 gadi viņš beidz skolu tieši. Un viņš gāja un ja vilciens notriec, viņš nedzirdēja. Viņš ir beigts. Vēl viens puika bija, viņš gāja te pavisam netālu Purciemā, uzlikt austiņas. Zika, ka jaunieši dara, viņi iet pāri par zebras, it kā pārēj, it kā viņi pareiziet, ja? Un viņi speciāli iet un neatskatās. Es esmu ļoti daudz varēties, es pats braucu pie stūras, ja? Viņi tādā pārākuma sajūtā, nu, man ir priekšroku un es eju. Un to bērnu notriec, kāds, kurš bija vēl iedomīgāks par viņu. Un tas zēns palika mūža invalīds, viņš visu mūžu jau tagad jau 4 gadus guļ paralizēts un nevar pats ēst, viņš ar zondu baro. Un tāpēc, kā tad to dzīvi baudīt? Es saku, to nedariet. Es domāju, ka tas tā nav, kad mums jāpārvar prātā, kad klausies to austiņu, bet
kāpēc tu eji pa ielu klausoties austiņu, kur jau tā ir troksnis, ja? Ir kaut kādas lietas, kas sevi ir, nu, jāsaprot. Jo tu jau nedzīvo tikai daļa baudas, tu dzīvo daļa attīstības, daļa gudrības. Šogad filmas veidotāji teica, drošības filmu esam iecerējuši veltīt galvenokārt video klašu skolēniem, proti padsmitnieku paudzē, jo tieši tā visvairāk pakļauta vienai no būtiskākajām mūsdienu problēmām, tā dēvēto spaisu lietošanas draudiem. Lai gan šo dabīgās izcelsmes un sintezēto narkotiku maisījumu legāla tirdzniecība valstī beidzot ir krimināli sodāma, slimnīcās un pusaudžu narkoloģijas iestādēs arvien ienāk agrāk ārstējušies un jauni pacienti. Tāpat kā pārējo narkotika izplatītāji, arī spaisu tirgotāji turpina darboties pagrīdē. Tādēļ nevar apgalvot, ka esošie un potenciālie 11-gadīgie narkomāni Latvijā nevar šīs vielas iegādāties. Vienlaikus ar jaunās filmas palīdzību gribam parādīt, ka spaisa lietošana nav vienīgais drauds, jo arī narkotika neietekmēta, taču viegliprātīga izklaidība var sagādāt nepatikšanas uz ūdens, dzelzceļa, ielas un pat sadzīvē, tostarp lietojot gāzi vai elektroierīces. Bīstamas situācijas ir pavisam reālas, jo pārlieka aizraušanās ar datoriem, kas raksturo padsmitnieku paudzi, sagādā koncentrēšanās grūtības ikdienā. Daudz padsmitnieki ir izklaidīgi un pat atrauti no realitātes. Nu, jūs skatāties? Nedari to! Tuvojas septembris, tātad skolas laiks. Bērni un jaunieši atgriežas automašīnu pārpildītajās pilsētās un nereti uzvedas tikpat bezbēdīgi, kā varbūt laukos, kur pavadījuši vasaru. Statistika apliecina, ka visbiežāk nelaimes gadījumos padsmitnieki cieš, kļūstot par satiksmes dalībniekiem uz ceļiem un ielās, kā arī nepareizi un nepiemērotās vietās šķērsojot braucamo daļu. Arī riteņbraucēji pilsētas ielās kļūst arvien vairāk, un diemžēl viņi nevienmēr ievēro ceļu satiksmes noteikumus un nelieto paša drošībai paredzēto aprīkojumu. Kur ir kaut kāda cietušana, nu, tas ļoti drūmi, ja tur vēl bērni, nu, iedomājieties, kad, nu, cik grūti pārdzīvot to visu pieaugušam cilvēkam, tiktu to visu galā, un ko bērns var vispār, nu, tur jūt, un tur tas vispār nav aprakstām. Traģēdijas ceļi, tā ir ceļa policista ikdiena. Viņi zina, ka mēs traģiskajās nelaimēs visvairāk iekļūstam septembrī. Pēc vasaras brīvības laukos, mēs uz ielas esam izklaidīgi, ejam pāri ielai, kur pagadās, neskatāmies ne uz Luxfor gaismām, ne uz braucošajām mašīnām. Ne jau tīšām, tā vienkārši sanāk. Tepat mums blokus atrodas arī dzelzceļš. Nereti tas nav pat norobežots, un šķiet, ka nekāda bīstamība nepastāv. Taču vilciens tojas ļoti ātri, un lūk kā šādas traģiskas situācijas komentē dzelzceļa darbinieki, kur ar tām spiesti sadurties. Diemžēl vilciena specifika ir tāda, ka mašīnists no kabīnas neredz cilvēkus, kas atrodas tieši lokomotīvas priekšā, tāpēc šāda liktenīga sagadīšanās var notikt. Tā ir traģiska arī mašīnistam, jo gandrīz ik viens mašīnists, kurš šajā darbā nostrādājis vairākus gadus, var izstāstīt kādu briesmīgu stāstu, kura rezultātā sabraucas cilvēku. Ir jāsaprot, ka vilciens sver simtiem tonnu, un tā apturēšanai nepieciešami vairāk simti metru, tādēļ jau sliedēm vai sliežu ceļu tūmā ir cilvēks, sliktākajā gadījumā ar austiņām uz ausīm, tad vienīgais, ko var darīt mašīnists, ir svilpt, bremzēt un noskatīties, kā viņš sabrauc cilvēku. Citu iespēju viņam vienkārši nav. Tāds lūk skumīgs rezumējums.
Vilciens ir neticami smags. Viena vilciena lokomotīve svēr tikpat, cik 100 ziloņi. Lokomotīva kopā ar vagoniem svēr aptuveni 6000 tonnu. Vilciena bremzēšanas ceļš atkarībā no tā, vai tas ved pasažierus vai smagu kravu, ir no 200 metriem līdz pat 1 kilometram. Jo lielāks vilciena svars, jo ilgāks laiks un attālums nepieciešams, lai tas apstātos. Iespēja palikt neskartam sadursmē ar vilcienu ir tikpat liela, kā skārda bundžiņai sadursmē ar auto. Arī ikdienā gāze, kur lietojam ēdienu pagatavošanai un arī apkurei, var kļūt bīstama, ja esam ar to neuzmanīgi. Var notikt aizdegšanās, pat eksplozija, un diemžēl tādi gadījumi ir bijuši arī šovasar. Lūk, kā situācija komentē Bērnu klīniskās universitātes mediķi, kuriem nākas sastapties ar neuzmanīgu gāzes izmantošanu. Traumas, ko pusauģi iegūst no atklātām liesmām, rada bīstamus apdegumus. Gāzes liesmu radītie apdegumi savas augstās temperatūras dēļ parasti ir ar traumējošākām sekām, salīdzinot tos ar degoša šķidruma radītajiem. Kad aizdegs drēbes, rodas dziļi audu bojājumi. Šāda apdeguma vietās rētaude nespēja veidoties ātri un vienmēr nepieciešama ķirurģiska ārstēšana. Ja apdegums skar locītavas, var veidoties funkcionālas problēmas. Liesmu apdegumā iegūtās rētas traucē savilkt pirkstus un plaukstas, mutes kaktiņas un citas ķermeņa zonas, jo rētaudi nav elastīgi. Ārstēšanās ir ilgstoša, sāpīga, nepatīkama un diemžēl atstāja redzamas sekas uz visu atlikušo mūžu ar nosacījumu, ja pacients izdzīvo. Dabas gāzei ir pievienotas vielas, kas rada specifisku, vienmēr atpazīstamu smaku. Atceries, sajūtot gāzes smaku kopējā kāpņu telpā, pie kaimiņu durvīm, uz ielas vai jebkurā citā vietā, nekavējoties zvani avārijas dienestam. Atceries šos ciparus 114. Sajūtot gāzes smaku, uzreiz atver logu un nekādā gadījumā neieslēdz vai neizslēdz elektroiekārtas. Tas var radīt dzirksteli un sprādzienu. Kad logs atvērts, labāk izej no ēkas, kurā jūtama gāzes smaka, un gaidi avārijas dienestu. Šie vīri atbrauks ātri. Kā žaizē pakustina vārdus? Ar jums veči tikai zemenes lasa. Au! Testing! Mēdz teikt, ka cilvēce esot dalām divās daļās – praktiķos, jeb empīriķos un teorētiķos. Pēdējie patiesību meklē grāmatās un aprēķinos, kamēr otri to mēģina atrast reālās situācijās, un tieši viņi visbiežāk nonāk nepatikšanās. Piemēram, Jurim bija 14 gadu, kad viņa vecāki nolēma dzīvoklī taisīt remontu. Tāpēc ģimene uz laiku bija pārvākusies pie vecmāmas. Nevienam nezinot, Jurs uz dzīvokli uzaicināja draugs, lai nosvinētu savu 15. Dzimšanas dienu. Čipsi un alus šķita pašsaprotama lieta. Balīte notika nepiemērotā un burtiski dzīvībai bīstamā vietā, jo no katras rozetes rēgojās ārā elektriskie vadi, kas izrādījās liktenīgi. Ar saucienu visi skatās, Rodžers vienkārši noliecās pie rozetes un iebāza vadu galvas mutē. Tālākais izskatījās pēc murga. Viņš jocīgi noraustījās un nokrita uz muguras. Jau izsauca ātro palīdzību, bet slimnīca ārsti konstatēja mīksto un cieto augšleju apdegumus, kā arī neatgriezniskus bojājumus virslūpas un deguna pamatnes audos. Lai varētu normāli ēst, Rodžeram sejas žokļa ķirurģijas centrā rekonstruēja mutes dobumu. Pārgalvības cena izrādījās invaliditāti uz visu mūžu. Rodžers tā arī nevarēja atbildēt, kāpēc kaut ko tādu vispār darīs. Lūk, kā šāda situācija komentē Bērnu klīniskās universitātes speciālisti. Elektrotraumas. Tās ļoti bieži pusauģi iegūst pašu dumjības dēļ, piemēram, lienot augstsprieguma līnijas stabos, lai izklēdētos, vai spēlējot bumbu transformātoru tūmā. Pie mums slimnīcā nonāk dzīvi palikušie. Tā vienā vasarā vien esam noamputējuši 6 rokas, pirkstus nemaz neskaitot. Šāds
Šajā raidījumā, runājot par drošību dažādās situācijās, mēs jums piedāvājām fragmentus gan no iepriekšējām filmām, gan no jaunās, šobrīd vēl topošās filmas. Tajā sižetiskajā risinājumā tiks izmantoti patsmitnieku tēli, ekrāna varoņi, kur dzīves stāstos ievijušies riska momenti un situācijas. Tie būs kā vienaudžu stāsti saviem laikabiedriem. Kad jaunā filma būs pabeigta, tā tiks iekļauta Izglītības ministrijas organizētajā drošības nedēļā. Filmas pirmizrāde plānota kinoteātrī, Foruma Cinemas un Latvijas televīzijā jau septembrī. Vēl tikai piebildīsim, ka iepriekšējā gada filma LTV1 un LTV7 kanālos demonstrēta kopumā 16 reižu. Filmas fragmenti izmantoti arī LNT un TV3 raidījumos, kur tēma bijusi saistīta ar bērnu drošību. Tātad gaidīsim jauno filmu un lai visiem mierīgi un droša šīs nedēļas nogali.